Re! Viss ēters ir te! Latviešu valodas prasmju uzlabošanai Daugavpilī skolu un bērnu dārzu darbiniekiem rīkos kursus. Pie šāda risinājuma pašvaldība ķērusies Valsts valodas centram konstatējot, ka daudzi pirmskolas un sporta pedagogi nepārzina latviešu valodu pietiekamā līmenī un ne visi skolotāji mācīties piekrituši. Un turpina Dinī Jemeļjānova. Vēl pagājušo ziemu pirmskolas izglītības iestādē, ko vada Arvita Jukša, Valsts valodas centrs aizrādīja, ka 8 pedagogi latviešu valodu šeit nepārzina pietiekami labi. Pēcāk šī bērnu dārza audzinātājām tika dots laiks to mainīt. Šobrīd gan neviena no viņām šajā matā te vairs nestrādā. Šīs pārbaudes, protams, sagādāja ļoti lielu tādu psiholoģisko stresu un spriedzi kolektīvā. Daugavpilī vide ir tāda, ka ģimenē viņi pārsvarā runā krievu valodā, ja? Arī sabiedrībā šie valoda, latviešu valoda netiek aktīvi lietota ārpus darba vietas. Ja? Kad tuvojās atkārtotā Valsts valodas centra pārbauda, 5 no 8 pedagogiem tomēr izlēma izbeigt darba tiesiskās attiecības. Vēl viena darbiniece sākusi strādāt auklītes amatā, paralēli uzlabojot latviešu valodas prasmes, taču viņa no sarunas atteicās. Audzinātāju vietā darbā pieņemtas 2 studentes. Abas jaunās bērnu dārza grupas Mārīte audzinātājas apņēmušās ar 3-gadniekiem un 4-gadniekiem sarunāties tikai latviešu valodā. Es atnācu, jā, bija grūti sākumā, jā, bērniņiem, bet tad jau tagad 3. Mēnesis, un es redzu to, ka viņi saprot mani sākumā, šoks vecākiem arī, kāpēc mācat latviešu valodā viss, un tad, jā, viņi pamazām jau saprot, ka uz to visu iet. Šis ir pēdējais mācību gads, kad bērni ar audzinātājām vēl drīkst sazināties bilingvāli, latviešu un krievu valodās. Gatavošanās pilnīgai pārējai uz darbu tikai valsts valodā un Valsts valodas centra pārbaudes Daugavpils izglītības pārvaldi mudinājušas vērsties pie pašvaldības domes, nepieciešams rīkot kursus latviešu valodas zināšanu pilnveidēji skolu un bērnu dārzu darbiniekiem. Katram cilvēkam tas ir individuāls lēmums un individuāla, teiksim, atbildība, cik daudz viņš ir apguvis valsts valodu dzīvojot Latvijā. Bezmaksas latviešu valodas kursus ne tieši skolotājiem, bet ikvienam pieaugušajiem Daugavpilī izglītības pārvalde organizē jau 10 gadus. To efektivitāti gan grūti vērtēt. Ir tādi, kas prasmes ievērojumu uzlaboja jau 3 mēnešu laikā, bet ir arī tādi, kuri kursus apmeklē gadiem ilgi. Cilvēki veikalos nerunāja latviešu valodā, un tas bija principi jautājums. Nevis tāpēc, ka viņi neprata, bet tāpēc, ka viņi negribēja. Un šobrīd tā situācija krietni uzlabojusies. Vēl metodiķi piebilst, bērndārsos un skolās tiekot atgādināts. Sapulcēm un citiem pasākumiem jānotiek latviešu valodā. Pieprasīt esot arī latviešu valodas aģentūras organizētie kursi. Piemēram, šoziem apmēram 100 bērndārzu audzinātāju apgūst to, kā vadīt rotaļas latviešu valodā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.